Aizvadītās brīvdienas Latvijā bijušas ar ļoti siltu laiku. Daudzviet pirmo reizi šajā pavasarī temperatūra sasniedz 20 grādu atzīmi, arī pārsniedz to, tomēr siltums ilgi neturpināsies. Un aprīļa beigas gaidāms ar salnām, izskanējušas ziņas pat par iespējamu sniegu. Vairāk par laikapstākļiem šonedēļ mēs uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča. Viņš ir šeit mums līdzās. Un, Tom, tu tā kā tāds pavasara grinčis mums atnācis. Tāds fatāls jautājums, gan cik mums vēl atlicis. Tagad vajadzētu sākt domāt par siltajām dienām, cik mums silto dienu ir atlicis. Tiešām sniegs varētu būt vēl? Jā, tiešām sniegs varētu būt. Vakar, šodien un rīt, es teiktu, tas ir tāds 2023. Gada vasaras mēģinājums, neliels testerītis, kā mums izskatās, kad atnāks, kā būs. Bet skaidrs, ka ilgstoši šis nesaglabāsies. Tuliņ mēs kartē apskatīsim, nu, tīri pēc krāsām. Tas zaļais un zeltinais tonis ir tas šī brīža siltums. Tas ir vēl šodien. Lūk, arī rīt vēl tie zaļie toņi saglabājas. Nu, un tad no 25. aprīļa mūs pakāpeniski aptver tie zilie toņi. Un, nu, tagad ir gaisa temperatūra augšējos atmosfēras slaņos, bet tas norāda to milzīgo augsto gaisa masu, kas pie mums valdīs. Nu, kā šeit, šajā animācijā redzams līdz maija sākumam, bet maija pirmajām dienām, bet ļoti iespējams, ka tas vilksies vēl nu, kādu laiciņu maijā līdz 5. 7. maijam. Šobrīd, protams, ļoti grūti precīzi pateikt, cik augstuma vilnis būs garš. Skaidrs, ka pa vidam var gadīties arī kāda siltāka diena, bet periods kopumā būs augsts. Tātad šodien vietām vēl 23 grādi pat. Rīt arī 17, 22 grādi, bet trešdien ilgstošs lietus jau Kurzemē, Zemgalē arī Rīgas apkārtnē, un temperatūra jau trešdien 7, 12 grādi pa dienu. Tas ir tā, kā šorīt bija pirms saulēkta. Un galējos austrumos vēl līdz 20 grādiem trešdien, bet no ceturtdienas tad gan visā valstī. Ik pa laikam lietus, krusa, un arī slapš sniegs. Šī brīža prognozes gan tomēr sliecas uz to versiju, ka uz zemes vismaz nepaliks sniegs. Būs no gaisa nāks, slapjas sniega pārslas, bet zeme balta nenosniegs. Bet naktis nedēļas otrajā pusē 0+5 grādi. Brīvdiena naktīs, kad vēžu būs lēnāks un debesis biežāk skaidrosies, vietā -1, -3 grādi ir sākuši ziedēt plūmes, ķirši. Es ceru, ka tomēr pēc visiem brīdinājumiem, kas jau sākās pagājušajā nedēļā, ka šis siltums nebūs uz ilgu, es ceru, ka cilvēki nav sasteiguši šajās dienās kādus vēl dārza darbus un kaut ko izstādījuši ārā, iznesuši siltumnīcās, jo pat šo augu dzīvībām nāksies cīnīties turpmākajās dienās un naktīs. Tā ka es ceru, ka tas nav izdarīts. Ir jāpārcieš šis augstuma brīdis un tikai no maija droši vien vidus varēs sagaidīt tādu krietni siltāku laiku atkal noturīgu. Es tev gribu ļoti tādu tradicionālu jautājumu uzdot. Vai tas ir normāli? Par ko tas mums? Es vēl piebildīšu tā. Pievienojos. Jā, šķiet bieži piemin 18. Gadu, kas ir bijis pēdējais, kad siltums kā atnāca maija sākumā tā uz palikšanu. Pēdējā gada visi ir bijuši vēsi. Šis aprīlis gan atšķirībā no pēdējiem četriem ir vismaz izskatās ar vidējo dienakts, vidējo mēnešu temperatūru būs virs normas. Tas siltums tomēr ir bijis mums, ja ne ļoti liels, tad tāds mērens un noturīgs, un tikai mēnešu beigas būs ar izteikti augstu lauku laiku. Un vēl es pavisam īsi gribēju pieminēt to ziemeļblāzmu, kas bija pagājušajā naktī. Arī apskatīsim īsu video. Ļoti spēcīga, jo bija saskatāma ar aci un turklāt arī dienvidu pusē, ne tikai ziemeļu pusē. Un vēl man cilvēki sociālajos tīklos jautāja, kā tas nākas, ka tik silts laiks un ziemeļblāzma. Bet šai parādībai nav sakara ar augstumu un temperatūru šeit uz zemes. Jā, vienkārši vasarā, ja arī ir magnētiskā vētra un ziemeļblāzma varētu vietoties pārāk gaišas debesis naktī, un tās nav saskatāmas. Tas blāzmu stari, bet savukārt, kad mums ir tumšās naktis, mums ir augsts parasti, un tā nu ziemeļblāzmu asociējas ar tādu augstu laiku un ziemu, bet patiesībā tur tie procesi mazliet citi, bet tiešām bija spilgti. Varēni. Paldies par vasaras testerītes. Es joprojām domāju, nu, kad tad tiešām tā pilnā palete. Bet, nu, kā tu teici, līdz maija vidum vismaz vēl jāiekož lūpā un tad jāgaida īstā. Bet ļoti jauks trīs dienas. Ātri jau paies arī šis pusmēnesis. Paldies. Paldies, Toms Brits.